teiksim, 40 kreises 01, un tad var, teiksim, 150, nu, tad aiz šitā līkuma nāk ilgāk lielāk metri, jā. Tad vēl tā ir, bet ja kur mazāk metri, tas uzreiz vaidīs. Aha. Tas nav tik sarežģīti. Nu jā, nu tie pa sapratu. Aiziet uz rekonopitāli. Tad jau būtu forši. Tikai YouTube, bija ļoti grūti, bija tiešām grūti. No bijis? Nē, bail man nebija, es uztraucos vairāk par to, vai es daru to visu pareizi, vai es lasu pareizi. Es pēc tā biju. Priekš pirmās reizes bija labi. Trasa. Pa īsti trasa? Vēl viena aplivēja. Jā? Labi.